23. jūlijā notiks Latvijas boksa federācijas biedru kopsapulce. Vairākus biedrus neapmierina ilgadējā prezidenta Nīla Žuravļova darbs. Sūdzību loks ir plašs, sākot ar naudas trūkumu startiem starptautiskajā arēnā, beidzot ar informācijas neesamību par lēmumu pieņemšanu un naudas izlietojumu, jo federācijas mājaslapā nav atrodama ne valdes sēžu protokoli, ne aktuālā informācija par budžetu un tā izlietojumu. Lai arī valsts atzītajām sporta federācijām, šādas informācijas publicēšana ir obligāta. Ants Spūts ir viens no pārmaiņu rosinātājiem un kandidē uz vietu valdē. Arī, ja tavs audzēknis uzvarēs Latvijas čempionātu, nav teikts, ka viņš būs pirmais numurs un nav teikts, ka viņš brauks valsts pārstāvēt Eiropas čempionātu. Tur pa vidu vēl būs visādas peripētijas, runāšanas, sazvanīšanās un liek jau piebilst, ka tas jādara viss pa savu finansējumu. Vai par pašvaldības finansējumu, vai par savu privāto finansējumu, jānopērk katram savu sporta tērps. Un jāmēģina arī aizbraucot saprast, jo neviens jau to taciņu nav iestaigājis un sakārtojis. Nils Žuravļovs aicinājumam sniegt savas atbildes šonedēļ neatsaucās, pamatojot to ar lielu aizņemtību. Laiks sarunai viņam būšot vien nākamās nedēļas vidū. Savukārt boksa kluba priekuļu vadītājs Edžs Cābuls pretendē uz ģenerālsekretāra amatu, bet prezidenta amatam tiek virzīts saldus mērs Māris Zusts. Cābuls norāda, ka aktīvu dalību biedru ietekmēšanā ar telefonu zvaniem veic Latvijas Melnajā sarakstā iekļautais Andrejs Ahmēdovs, kura dzīves biedra un bērna māte Jekaterina Krilova kandidē uz viceprezidenta amatu pašreizējā prezidenta Žuravļova komandā. Iekšliet ministrija Ahmēdova no valsts izraidīja 2022. Gadā, lēmumu pamatojot ar riskiem valsts drošībai. Savukārt paši Cābuļu organizētajā komandā kā valdes loceklis izvirzīts uzņēmējs Māris Martinsons, kuru pērn decembrī pirmās instances tiesa atzina par vainīgu kukuļošanas noziegumos un piesprieda 5 gadu cietumsodu. Martinsona piesaistīšana palīdzējusi noregulēt attiecības ar kriminālo pasauli. Ātri vien, ka mēs radījām savu kustību, pretkustību esošajai federācijai, mums visādi vaņi, kas zvanīja no cietumiem draudē, lai to nedarītu. Bet šajā gadījumā arī mums Māris palīdzēja šo visu tā kā noguldināt, teiksim tā. Kā norāda Pūts, bokss Latvijā alleži bijis kriminālo struktūru ietekmes zonā. Valsts drošības dienests atteicās komentēt pašais notiekošo cīņu par varu bokss federācijā, pamatojot to ar spēcdienesta darba specifiku. Cābuls kritizē arī Latvijas sporta federācija padomes darbu, kam būtu jāuzraug bokss federācijā notiekošais, bet vienu un tie paši pārkāpumi novērojam gadiem ilgi. Nu, jautājums, vai tas viss nedurās pret bijušo Latvijas boksa federācijas prezidentu, kurš arī pieņem šīs visas sūdzības Latvijas sporta federāciju padomē. Tas ir kas? Tas ir Māris Liepiņš. Es domāju, ka viņš tur tiek turēts pie oliņā un tā, ka nemaz neliekas. Liepiņš interviju Latvijas televīzijai nesniedz. Īsā telefona sarunā viņš paziņoja, ka ar boksu vairs nav saistīts un nolika klausuli. Viņa kolēģis Artūrs Balodis Rozītis atzīst, ka boksa federācijas darbā ir konstatēts nepilnības, taču nepiekrīt, ka nebūtu veikta pietiekama kontrole. Viņš arī nav novērojis neko aizdomīgu savu kolēģi Māru Liepiņu darbā, taču atzīst, ka pilnvars ietekmēt lēmums Liepiņam ir. Viņš var saskārties ar boksa federācijas jautājumu, jā, jo tātad viens no viņa tiešākajiem pienākumiem, tātad kā juristam, viņš praktiski ir viens no pirmajiem, kas izvērtē šo te jebkādas federācijas, teiksim, kādas sūdzības vai iesniegumus par federāciju darbību. Cīņā par varu abas puses nekautreiz paust ambiciozus solījums. Cābuls sola, ka varas pārņemšanas rezultātā boksa federācijas budžets tikšot ievērojami palielināts, jo ar vairākiem potenciāliem atbalstītājiem jau ir panākts vienošanās un kopējā summa varētu sasniegt 150 000 eiro, no kuriem visa nebūšot Māra Martinsons sarūpētā nauda. Latvijas boksa federācijas gada pārskatā lasāms, ka pērn federācijas ieņēmumi bija 66 000 eiro. Savukārt Nils Žuravļovs biedriem izsūtītajā programmā soli nākamajā olimpiskajā ciklā ar Latvijas olimpiskās vienības starpniecību nodrošināt sportistiem atbalstu 200 000 eiro apmērā. Latvijas olimpiskā vienība norāda, ka nekādas sarunas ar Žuravļovu nav bijušas. Savukārt Latvijas olimpiskā komiteja, kas ir vairākuma akcionārs olimpiskajā vienībā, tiešu atbildi par to, vai sarunas ar Žuravļovu ir notikušas, nesniedz, taču akcentēja, ka iekļaušanai Latvijas olimpiskajā vienībā sportistiem ir jāizpilda kritēriju.
Zīmīgi, ka boks turpmākā atrašanās olimpiskajā programmā ir zem liels jautājums zīmes, jo dažādu pārkāpumu dēļ boks no olimpiskās saimes varētu tikt izslēgts, sākot jau ar nākamajām vasaras olimpiskajām spēlēm Los Andželosā. Raimonds Rudzāts, Andris Auziņš, Latvijas televīzija.